Sveicināti, cienījami Crazy Monkey TV skatītāji. Šodien mēs esam kopā atkal ar Girtu Kalniņu un parunāsim par basketbolu, parunāsim par Eirolīgu un par LBL komandām. Sveiks, Girt! Sveiks! Ir sākušās Eirolīgas spēles un pirmie iespaidi. Piemēram, ņemam Žalgiris ar CSKA. Atklāšanas spēle, ja? Jā. Nu... Tā, okay. Par CSKA runājot, izskatās, ka CSKA būs noteikti viena no galvenajiem favorītiem, nu, kas nav nekāds, protams, noslēpums. Un arī pirms sezonas jau tā izskatījās pie nosacījuma, ja Kirilenko saglabās to savu motivāciju, kā viņš teica, ka viņš grib ar CSKA šogad vinnēt gan Krievijas čempionātu, gan apvienoto līgu, gan Eirolīgu. Nostaļģija? Nu jā, viņš jau neko nav, teiksim, Eiropā, jo viņš ar CSKA neko nav vinnējis. Un viņš aizbrauc prom un tad sākās, teiksim, tas CSKA lielais pacēlums. Un, protams, pie nosīm, ja lokauts nebeidzās, bet pat, ja lokauts beigsies, nu, tāpēc es saku, ja Kirilenko saglabās motivāciju, ka viņš tiešām kaut ko grib vinnēt, nu, viņš tur šobrīd noteikti izskatās atlaiks spēlētājs, bet viņš, redz, ir tāda tipa spēlētājs, kurš arī pārējos padara labāks apkārt, tāpēc, ka viņš dara tik daudzas lietas, un viņš pats jau gan ir atzins, ka viņš pat CSKA mēģina pat izdarīt varbūt vairāk nekā no viņa prasa, kas lauks. Jo, pa saspēli. Nē, nu jā, nu viņš mēģina visiem palīdzēt aizsardzībā, nu sākumā mēģinās pārāk daudz palīdzēt, un bieži vien, teiksim, tas viņa paša spēlētāji tur pazaudē vai ko, to viņš pats ir atzins. Un ja viņš, tātad, ja viņš paliek ar CSKA, ja viņi saglabā šo sastāvu pie veselības, nu zinām, ka Hriapa tur ir tāds porcelāna vīriņš viņiem, vai ne, kas ļoti, ļoti traumu uzņēmīgs ir, ja? Un tad tāpat Kauns, ja atgriežās, nu tad principā es domāju, ka viņi noteikti favorīti. Plus, nu, ja lokauts nebeidzās, tad Brāļa Gazoli Barcelonā, Ibaka jau ir paziņojis, ka būs reālā. Tā kā, nu, šīs trīs komandas izskatās šobrīd, ka varētu... Tie ir tavi favorīti, nu, jā? Nu, jā, es domāju, ka jā, jo es paskatījos Panathinaikos spēli, tā, to es mazāk redzēju, bet Olympiakos pret Bilbao es redzēju visu spēli, un Olympiakos, nu, šobrīd, nu, nepēc sastāva, nepēc spēles, viņi vairs nav tāds spēks, kā viņi bija īpaši divus gadus atpakaļ. Bet tas nav saistīts ar to Grieķijas krīzi, varbūt viņam nemaksā. Nu, protams, nemaksā, nu, kā, protams, ka tad divu gadu atpakaļ, kad viņi spēlēja Final Four, principā, nu, viņiem vajadzēja, es domāju, ka viņi bija ļoti, ļoti tū tam, lai uzvarētu to Final Four. Mm. Kad tur gan Kleiza, gan Josh Childress spēlēja, jā, un tad viņi arī ļoti labi basketbolu rādīja, vēl Teodosičs bija pie viņiem. Nu tā, tad ir top 3 ir CSKA, Reāls un... Nu, Barcelona. Barcelona. Nu, viņi mainās, jā, varbūt nu... Barcelona ar CSKA, un jā. Tas nav būtiski, bet tas ir es top 3. Es gribētu, protams, redzēt Maccabi, jo tur... Pagājušajā gadā jau Blats brīnums izdarīja. Jā, gribētos tad Maccabi redzēt vēl, paskatīties tuvākās spēles, paskatīties, ko Blats ir izveidojis šogad. Un, nu, Siena arī, bet Siena vienmēr ir viņiem kaut kāda tāda jocīga īpašība, ka viņi pamanās vienmēr... Viss vinēt un pēc tam neko nevinēt. Jā, it kā viņi sāk vienmēr baigi ļoti braši. Un tiešām izskatās ļoti labi, bet pienāk pašas galvenās spēles ārpus Itālijas. No, kāpēc tā notiek? Nu, tas pats arī Gundars Vētka trenē dāmas. Visas vinnē, ka nāk tas pats galvenais, ko viņam vajadzētu vinnēt, lai būtu viss apmierināt atkal zāks. Es domāju, gadījumā bija tur vienkārši, es domāju, ka sakrita tā, nu, tas bija... Reāli, es domāju, negatīvi, bet Sienas gadījumā, es domāju... Tā kā likums sakrība. Nu, būsim objektīvi. Beidzot izskatās šogad ar Maniju saņēmušies, ar Maniju Džīnsis, tur tiešām ir normāli treneri paņēmuši, jo tas Buki, kas viņiem iepriekšējos gadus bija un pirms Petersona vēl, kas savukārt atnāca tikai tāpēc, tika pasaukts atpakaļ, ka ar Maniju Džīnsis gribēja savu imidžu uzspodrināt un paņēma treneri, kurš bija pēdējo reizi ar Milānas klubu izcīnījis čempionu titulu 80. Gados, ja, kad vēl galvenā arī tēvs tur spēlēja. Lūk, un nu, tas Buki pirms tam bija vispār, īsti nesaprat, ko viņš kā treneris tur grib paveikt, jo nu, klubam budžets ir nu, Itālijā top 2, nu, un viņi pagājušajā pat finālā netika. Lūk, bet šogad nu, tas Scariolo tagad tur ir aizgājis, nu, varbūt Sienē beidzot ar iekšējā čempionātā būs kaut konkurence. Kaut kā, nu, protams, tur ir citas lietas, jo arī Montepaschi ir viens no banka, ir viena no Itālijas federācijas, teiksim, sponsoriem, tā kā, nu, tur, protams, varbūt ir kaut kādas vēl
papildu lietas, kas zemakmeņi. Jā, iespējams, bet nu nē, bet es absolūti nedomāju, ka viņš tur ļoti vēl, nu viņš objektīvi bija pēdējos gados Itālijā tieši stiprākā komanda. Un organizatoriskā ziņā viņš, protams, bija priekšā visiem pārējiem klubiem. Savukārt uz Eiropu to viņi pārnes nevarēja, tāpēc ka acīm redzot tie spēlētāji, nu, nu, ja mēs ņemam komplektāciju kaut vai nu garajā galā, nu, nu lai kā man patiks Stonrūks, kurš ļoti gudrs spēlētājs, bet nu tomēr, ja, ja viņš jāsalīdzina ar Kirilenko vai to pašu Hriapu vai, vai Barcelonā ņemsim vienalga, kuru no garā galva tāpat. Gazols. Jā, nu, ok, Gazols, tas jau būs pavisam cits vēl līmenis, bet nu ņemsim ar, nezinu, Fran Vaskes, kurš gan vairāk. Nu, jebko, kas Barcelonas garajā galā vai teiksim arī Spāņu klubos garajos galos, tāpat Kšištofs Lavrinovičs, kurš ir ļoti labs spēlētājs, bet nu acīm redzot kaut kas, nu, kaut kas pietrūks. Kaut kas pietrūks. Labi, apstāmies, kas mums te Žalgiris. Nu man galīgi nepārliecināja. Viņi it kā centās, bet kad CSKA pielika savu apgriezienu, nu tad Žalgirim nebija nekāda varianta. Žalgirim vislielākā problēma ir īpašnieks jaunais. Un to es ar lietuviešiem runājis. Vairākiem, un viņi pateica, ka nu, tā īstenībā pat, ok, viņš Žalgiri izglāba, bet šobrīd tas iet pavisam vēl citā grāvī brauc iekšā, un, un nepavēltkiem Zur atteicās no piedāvājuma, jo nu, tur es domāju, kādreiz varbūt Butauds pastāstīs, kā viņam gāja pārunās ar Žalgiri īpašnieku, nu, viņš tā man pāris epizodes pastāstīja, bet nu, es negribētu viņus izplatīt tālāk, teiksim, nu, ja viņš kādreiz nu, kaut kādu simbolisku, kaut kādu mazī, nu, tādu piemēru. Vienkārši viņš nav īsti pat saprats vispār. Pa ko iet runa? Nu jā, nu, teiksim tā, viņš nav pat, nu, bet tanī brīdī viņam licies, kad viņš vienkārši nesaprot to viņa domu lidojumu, bet, nu, pēc tam tad tur. Izrādās, ka tas nu, tāds visu laiku viņa. Nu, tāds īpatnēs ļoti īpašnieks, un viņam tādi ekscentriski gājieni, Un viņš uzskato, to var ir citu lietuviešu viska, ar ko es runājos, viss saka, kad viņš uzskata, kad viņš reiz viņš ir sasniedzis kaut ko savā biznesā, tad viņš arī visās citās jomās ir perfekts, gudrākais, skaistākais un tur tam nav tālu jāmeklē. Liepājas lauvās bija īpašnieks Griģis, kurš, tas bija Līvals, kad bija īpašnieks, kurš arī sasniedzis ļoti daudz biznesā un tad paņēma basketbola klubu un jau sāka mēsties iekšā treneru darbā, kas ir pilnīgi pilnīgi savādāks, specifiskāks, tas nav biznesa. Jā, tas ir ļoti līdzīgi, ja, piemēram, nu tur, cik es zinu, tas jau bija jau vēl arī pēc Butauta jau citiem treneriem, ka tika nodots zīmīti Žalgirī, kurā minūtē kurš jālaiž laukumā, jā. Jo viņš ļoti aizrāvies ar to numeroloģiju īpašnieks. Un tāpēc viņam tur ir nu, kaut kādas viņam vien zināmas schēmas un idejas un kā, un to sastāv komplektācija viņš atāda. Bet tā, lai tā es vēl vienu. Žalgiris divi un iet pa galveno treneru. Nu jā, nu, nezinu, bet nu acīm redzot, tas jau nav tikai Lietuva, vai te arī, arī Latvijā mums pāris kadri ir tādi, kas domā, ka viņi protams, visu zina. Man vislabāk patīk, ka man bija treners Okolovs no Krievijas, ka Liepājas lauvās bija. Viņš teica, ot apsies, izlasuļi tādu baigi fošo. Cits treners savukārt bija Sport Express rakstījis. Šeit, es kā treners strādāju 40 gadus futbolā. Es katru dienu uzzinu kaut ko jaunu. Tad atnāk īpašnieks ar ļoti daudz naudu, un pēc mēneša viņš man sāk mācīt. Nu, kaut kur nu, bišķi jāsaprot. Krievi jau vispār specifiski jā. Tādā ziņā. Nē, nu, bet tā doma ir tā pati 40 nu, gads. Viņš saka, man es tāpat mācos, es vēl domāju, kā labāk izdarīt. Atnāk viens cilvēks ar daudz naudu. Viņš jau pēc mēneša man māca. Nu, viņam viss skaidrs ir pēc mēneša. Nu jā, bet lūk, par to Žalgiri ir atgriežoties, tad nu, es saku, tā ir galvenā problēma. Otra, nu, kamēr Viņš nav pacietīgs, un tur principā, kā spēlētāji savākti nav varbūt paši sliktākie, pilnīgi noteikti, bet, nu, jebkurai komandai ir vajadzīgs laiks, pacietība, un tu nevar būt tā, ka tur, teiksim, stāv ar granātu aiz muguras un tikai gaida, kad nokļūst. Nē, tas psiholoģiskais spiediens arī līdzjutēji viņiem ir, kā zināms, agresīvāki pa mūsējiem, kas pieprasa rezultātu uzreiz un tagad. Labi, ko mēs parunāsim par Kristaps Valters, Jānis Blums, Kuksiks? Par Kristapu Kuksiks jau tā kā vairāk, nu, ja vēl Eirolīgā nav. Varbūt sākstu reizi Kuksika reizi pieskārāmies. Nu, es gribētu viņam novēlēt šobrīd mentālo izturību tajā, ko es nu, drusku te tādās privātās sarunās, par ko man bija bažas, ka viņš aizbrauc tomēr uz pietiekam augstu līmeņu klubu, ka viņam būtu grūti iekļauties rotācijā uzreiz. Šobrīd tā izskatās. Kaut gan ir cerība, zinot spāņu komandas, kuras pret, ja tā nav Eirolīga, tad pret Eirokausiem, īpaši Eirokausu, īpaši sākotnējās stadijās, viņas attiecās, nu tā,
diezgan pavirši, jo prioritārs, protams, ir Spānijas čempionāts. Līdz ar to tur viņi bieži vien spēlē, nu, nosacīt ar otro sastāvu vai, nu, tādu pusotro sastāvu, un tātad tur tiek dot tā iespēja tiem nosacīt jaunajiem vai rezervistiem tālākajiem vai kā, un tā kā es domāju, tur būs Rihardam tā iespēja. Ja Valencija pieturēsies pie tā paša koncepta, ko es domāju, viņi arī darīs. Mans subjektīvais iedoklis bija tāds, es te arī runājām. Es teicu, ka nu, Rihardam uz Valenciju nevajadzēja braukt. Tas ir mans subjektīvs. Ok, nauda ir, viss klubs ar skaļu vārdu, bet viņiem arī lielas ambīcijas. Un es uzskatu, vēlreiz atskatu, tas mans subjektīvais iedoklis, ka viņam vajadzēja braukt uz pakāpu zemāku klubu, kur viņš var dabūt spēlēt 20-25 minūtes. Tad viņš arī atverās. Tad viņš dabūna savus metienus. Nu, jo ir tā, ka arī par tos ACB līmeni runājot, nu, tur daudz iespējas tev nemēdz dot. Un ja tu reiz esi kaut kādu marku vai birku sev piekarinājis, nu, kas varbūt bieži vien es piekrītu, viņi pat var nebūt objektīvi. Mēs zinām, ka Rihards nu, izlasē viņš pavisam savādāk darbojās un tā. Nekā tagad, ka klubāk viņš principā pēdējās divas spēles par viņš laukumā neizgāja laikam. Jā. Aizsardzība? Jā, aizsardzība, protams, ir viņam vājāka nekā ir uzbrukums. Bet, nu, zinot, ka tomēr tās viņa snaiper dotības, nu, tāds, tomēr, nu, snaipers viņš ir ļoti, ļoti labs. Un katrai komandai tāds var noderēt, bet jautājums ir, vai viņš nav, aizejot uz Valenciju, vai viņš sevi nav padarījis par šaura profila spēlētāju, kas var tikai mest un, principā, neko citā, tad viņu uz atsevišķiem konkrētiem uzdevumiem izlaiž. Es tāpēc vēlreiz saku, novēlu viņam to mentāli galvenais, jo trenēties, jo viņš trenēsies fiziski, viņš būs gatavs, bet mentāli izturēt to un sagaidīt to savu iespēju, lai izšaut. Lai izšautu, lai parādītu, kad viņš ir kaut kas vairāk nekā tikai saucamais lomas spēlētājs ar metienu. Okay. Tagad pie Jāņa būs. Nu jā, un atgriežu tagad pie Erulīgu, pie Plūmi. Jāņas redzēja to spēli. Nu, viņš ātri dabūja sodas, bet nu, gāja pamata sastāvā. Nu, Bilbao man patika kā komanda. Skaidrs bija, varēja redzēt, ka viņiem, nu, varēja pilnīgi just, ka komandai tā bija debija Erulīgā. Nu, varēja just to pret Olimpiakos, ka bija, jo principā, nu, beigās jau tas rezultātā parādījās, ka diezgan pārliecinoši Bilbao uzvara bija, bet nu, tas pirmais puslaiks pagāja tā ļoti tā līdzīgi. Un, kā es saku, arī Olimpiakos nu, šogad ir nu, pakāpi zemāka komanda, nekā viņi bija pagājušajā gadā, un divas pakāpes, nekā viņi bija aizpagājušajā gadā. Nu, teikt, varbūt bišķi pa Jāni Blūmu, pašies nesen sazvanījos, un Jānim izrādās celī ir ūdens. Viņš divas nedēļas ir mocījies, un šodien pirmo reizi pateica, ka pietiek, viņš šodien treniņā vairs nepiedalīsies. Viņš saka, divu gadu laikā izlaidis pirmo treniņu. Nu, acīm redzot, ir pārslodze. Tagad viņš iziet procedūras. Šodien uz Franciju viņš nelido. Nespēlēs un gaidam, kad viņš atveseļosies un gaidam atkal Bilbao sastāvā. Varbūt arī tāpēc viņam tas sniegums nebija tik veiksmīgs arī. Tās. Varbūt sasīt ātri tas cels tik daudz drausmīgi sāpē, ka sasīt ātri tos sods un sēd malā. Nē, tās piezīmes. Nebija. Tās bija spēles situācijas. Nu, tā gadījās vienkārši spēles gaita, to tur sanāca un prasīja to. Un tā. Bet, nu jā, nu, noteikti, nu, lai Jānis veseļojās un pēc iespējas ātrāk cerams, ka viņš būs atpakaļ, jo viņš īsmēr tur tā, viņš ir savu to nišu atradis, treneris ņem uzticās, visi zin, ko no viņa sagaidīt, un principā... Bet viņa teikt, liekas sekt līderis, tas ir pats interesantākais. Tas ir ļoti, man liekas, tas, piemēram, jebkuram spēlētājam tam būtu jābūt izaicinājumam, ka tev uztic nosekt labāko pretinieku komandas spēlētāju, un tam jābūt personīgam izaicinājumam, lai es izdarītu labāko, ko var. Ielīstu, kā tur tas teiciens, zem viņa ādas tā, lai viņš neparādītu to ne tū savu labāko līmeni, varu parādīt pat savu vienu no sliktākām spēlēm, teiksim, kaut kādā periodā. Ja? Un tam jābūt tādam nu, noteikti arī personīgam gandarījumam par to, ja tev tas iznāk. Tā kā es domāju, ka tas nu, absolūti nav kaut kas tāds, kas... Un līdz ar to, ja tu sekmīgi nosedz to līderi un darbojas aizsardzībā, tev arī nu, parasti arī uzbrukumā daudz lietas sāk sanākt. Nu ko, jā, viss skaidrs izveseļosies, komanda viņam uzticās, vadība arī uzticās, tā kā Jānim veselību un pārējiem pie Kristofa Altera.